Viduslaiku krimināls trilleris kostīmu filma Aptikārs Melhiors šodien sāk ceļu pie skatītājiem Latvijas kinoteātros. Tā ir balstīta uz populārā romāna Aptikārs Melhiors un Olavistas baznīcas noslēpums motīviem un ir Latvijas, Igaunijas, Vācijas un Lietuvas kopražojums. Daļa no filmas arī tapusi Latvijā un radošajā komandā ir gan mūsu aktieri, gan citi kino profesionāļi un vairāk stāsta žurnālisti Ilze Strenga. Viduslaiku krimināltrillera Aptiekārs Melhiors, režisors, ir Igaunijā populārais režijas meistars un pedagogs Elmo Nīgrens. Viņu ar mīlestību gaida arī Latvijā. Viņš spēlējis filmā Suflīrs un kādreiz iestudējis Nacionālajā teātrī. Aptiekārs Melhiors Igaunijā kļūst par kases grāvēju. Noskatījušies vairāk nekā 120 tūkstoši. Iemesls, kāpēc filma Igaunijā ir tik populāra, tā ir vecā Tallina ar bagāto viduslaiku vēsturi. Pilsētā vēl ir saglabājušās ielas. Labi, jaunie aktieri, viņu sejas kino ir atklājums. Man tas bija īpaši svarīgi. Filmas saturu veido igauņa rakstnieka Inrika Harglas populārie romāni par aptiekāru Melhioru. Viduslaiku Tallinā tiek noslapkots augsta ordeņa bruņinieks. Sabrūk vecā klostera siena un notiek vairākas slepkavības, kas pārsteidz visu pilsētu. Noslapkavotajiem līdzīgi piepildīta mute ar monētām. Tiesneses Dons nolēma iesaistīt aptiekāru Melhioru noziegumu izmeklēšanā. Galvenajās lomās igauņu aktieri. Filmā spēlē arī latviešu aktieri – Juris Strenga un Gatis Gāga. Zinu, ka tur cilvēki, kas nebija aktieri, bet vienkārši statisti, kas atveidoja mūkus ar tām izskūtām tonzūrām, ka viņi patiešām izskūtās tonzūras un to visu filmēšanas periodu, cik tur pusgads vai arī tādi staigāja pa pilsētu ikdienā. Melhiors ir gudrs cilvēks. Es viņā būtiski iemiesojos. Centos izprast, kā viņš rīkojas, no kurienes viņam rodas intuīcija, spēja analizēt procesus. Viņš ļoti jūtīgs cilvēks. Viņam ir liela sirds, cilvēku mīlestība un vēlme palīdzēt. Bet ārsēns izšķīst un kļūst neredzams. Igaunijā jau radītas trīs filmas par aizraujošiem notikumiem, un filmu tērpu māksliniece Kristīna Jurjāne saņēmas arī Igaunijas mēdīju balvu par izciliem kostīmiem. Viduslaiku tērpa precizitāte izstrādāta līdz sīkumā, un daudz kostīmu ir roku darbs. Šķita ārkārtīgi nozīmīgi veidot kostīmus tā, lai nejūtu kaut kādu naftalīnu smaku un lai bet ar maksimāli autentiskām detaļām un ar maksimāli perfektu siluetu un raksturīgām lietām, kas tiešām svarīgas viduslaikiem. Kopražojums tika veidots tāds ļoti plašs, jo piedalās visas Baltijas valsts un Vācija vēl. Tas nozīmē to, kad līdzekļi ir vairāk, ja? Nu, vienkārši arī pieredze un domas visas tiek apkopotas, un tad katram ir kaut kas, ko pienest tam projektam. Ne tikai nauda, bet arī bagāža pieredze. Viduslaiku krimināltrilleris Aptiekārs Melhiors no 1. septembra Latvijas kinoteātros. Dublēts latviešu valodā, ar subtitriem angļu valodā. Ilze Strenga, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.